Tikai jāiet uz priekšu un uzvara būs mūsu. Tā Latvijas televīzijai Ukrainā Donetskas apgabala frontē šonedēļ teica ukraiņu karavīri, kuri strādā reaktīvās iekārtas gradvienībā. Pie viņiem devās Gints Amoliņš un Aigars Kovaļevskis, lai sekotu vienībai kaujas uzdevuma laikā. Ukrainas armijas zalvju uguns raķešu sistēmas grad vienība saņēmusi komandu vērst uguni pret ienaidnieku un dodas ieņemt pozīciju triecienu izdarīšanai. Šī vienība ir daļa no 59. Atsevišķās mehanizētās brigādes. Tā pagājušajā gadā vairākus mēnešus strādāja Ukrainas dienvidu frontē cīnoties pret Krievijas iebrucējiem Hersonas apgabalā. Pēc tam, kad rudenī Hersona tika atbrīvota, šī brigāde tika pārcelta uz austrumu fronti Donbasā, kur cīnījusies arī Bahmutas virzienā. Šī daudzlādiņu reaktīvās iekārtas gradvienība strādā vienā no frontes posmiem Krievijas okupētās Donetskas virzienā, dažus kilometrus no pirmajām līnijām. Šobrīd notiek gatavošanās, lai izšautu pret ienaidnieku pozīcijām. Koordinātas triecienu izdarīšanai ir saņemtas, sistēma nomērķēta un gatava triecienu izdarīšanai. Pēc raķešu palaišanas jādodas prom, atrašanās vieta tiek nomainīta un iekārta tiek paslēpta zem sazaļojušajiem kokiem. Šo vienību komandē majors Mikola Timčišins. Tikko izpildījām kaujas uzdevumu triecienu pa ienaidnieku. Tur bija ienaidnieku personāla sastāv koncentrēšanās vieta. Strādājam ar drona palīdzību, kas bija izlidojis pirms mums. Mums iedeva mērķi, mēs pa viņiem trāpījām. Un mums apstiprināja, ka mēs trāpījām. Tagad nomainījām pozīciju, lai nebūtu triecienu pa mums. Sistēmas operators ir Serhijs, pieteicās armijā pagājušajā gadā pēc Krievijas iebrukuma, pirms tam studēja inženieros un studijas mēģinot turpināt arī strādājot frontē. Šoziem viņš aptuveni 5 nedēļas pavadīja Igaunijā, kur izgāja militārās apmācības programmu, pēc tam nokļuva šajā vienībā. Viss ļoti patika. Domāju, ka šeit netikšu, vieta ir ļoti maz. Šeit ņem tādus puišus, kuri to grib, saprot un ir vēlēšanās strādāt. Šeit ir pie kā strādāt. Man viss patīk, mans sapnis piepildījās. Tagad tikai jāiet uz priekšu un uzvara būs mūsu. Slava Ukrainai! Slava Ukrainai! Gints Amoliņš, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija no Donetskas apgabala, Ukrainā.